Lūkšana pēc Dieva palīdzības un žēlastības. Dāvida dziesma. Uz tevi, Kungs, es paceļu savu dvēseli. Mans Dievs, uz tevi es ceru. Nepamet mani kaunā, lai mani ienaidnieki par mani nepriecājās. Tiešām neviens, kas uz tevi gaida, nepaliks kaunā. Kaunā paliek tie, kas vieglprātīgi tevi atstāja. Kungs, dari man zināmus tavus ceļus, māci man tavas tekas, vadi mani tavā patiesībā un māci mani, jo tu esi mans Dievs, kas palīdz, uz tevi es gaidu vienumēr. Piemini, Kungs, savu laipnību, savu žēlsirdību un žēlastību, kas ir mūžīga. Nepiemini manus jaunības grēkus un pārkāpumus, bet piemini mani pēc sava žēlastības, savā lielajā laipnībā, ak, Kungs. Tas Kungs ir laipnīgs un taisns, tāpēc viņš atgriež grēciniekus uz pareizā ceļa. Pazemīgos viņš vada savā taisnībā, un tiem, kas pazemoti, viņš māca savu ceļu. Visi tā Kunga ceļi ir žēlastība un uzticība tiem, kas tur viņa derību un viņa liecības. Tava vārda dēļ, ak, Kungs, piedod man manu noziegumu, jo tas ir liels. Kas ir tas vīrs, kas to Kungu bīstās, tam viņš māca ceļu, pa kuru tam jāstaigā? Pats viņš baudīs labumu, un viņa dzimums iemantos zemi. Tā Kunga draudzība ir ar tiem, kas viņu bīstās, un viņa derība ar viņiem vedīs viņus pie īstās atziņas. Manas acis raugās uz to Kungu vienumēr, jo viņš manu kāju izvelk no tīkla režģiem. Pievērsies man un esi man žēlīgs, jo es esmu vientulis un lielās bēdās. Bailība pārņem manu sirdi, izved mani no manām bēdām. Uzlūko manu postu un manas mokas un piedodi visus manus grēkus. Apskati manus ienaidniekus, cik viņu daudz un ar kādu nekautrīgu niknumu viņi mani ienīst. Pasargi manu dvēseli un izglāb mani. Nepamet mani kaunā, jo uz tevi es paļaujos. Sirds skaidrība un taisnība, lai mani sargā, jo es gaidu uz tevi, ak, Kungs. Ak, Dievs, atsvabeni Izrēlu no visām viņa bēdām.